Un esiet sveicināti, mēdāmas un kungi, zēni un meitenes. Nu ko, NASA kosmonauts Uldons ir ieradies ar jaunu videoklipu. Un šodien šis videoklips būs tāds īpašs video, ko es filmēju, teiksim tā, reizi divos gados. Nu, šoreiz sanāca reizi trijos gados. Un tas būs neviens cits kā pavisam jaunais Samsung Galaxy S22 Ultra. Pats lielākais, pats jaunākais Samsungs, kas tikai nu tagad pāris dienas atpakaļ burtiski iznāca, ja? Uztaisīsim unboxing uz jauno telefonu un, protams, man nāca komplektā arī Samsung Galaxy Buds Pro austiņas, ja? Un par šo videoklipu, par šitajām divām lietām, jāsaka, vislielākais paldies ir, protams, Esterītei, jo Esterīte tieši ap Ziemassvētkiem, vai ne, man liekas, jā. Bija? Jā, ap Ziemassvētkiem ienāca jā, kā tāds salavecīts, ja? Viņa tā kā Sugar Mami, ja? Sugar Mami Esterīte. Sugar Mami Esterīte ienāca gan pie Elizabetes strīmā, uzdāvināja Elizabetei jaunu telefonu. Elizabete nopirka sev iPhone. Paldies vēlreiz, Esterīte. Jā, Esterītei liels paldies. Un arī pēc tam, pēc kaut kādām burtiski, nu nedēļas vai dienām tur bija, nu neielgs starpība, ne? Atnāca un ieblies manā strīmā un viņa pateica, nopērc arī sev jaunu telefonu. Un te nu arī ir. Nu mazliet viņa bija tikai jāpagaida, es teicu, ka es neņemšu iPhone, es gribu Samsung. Nu man vienmēr ir bijuši Samsung, ja, tāpēc arī es paņēmu Samsung un tikko iznāca, tāpēc arī ir Samsung Galaxy S22 Ultra. Kā jūs atceraties, jā, pirms 3 gadiem es nopirku S10 Plus, manā kanālā ir arī videoklips, ja, S10 Plus, īstenībā, jā, pavisam austiņas vispārībā nav lietots, nu, eko man viņš ir, ja, pavisam arī ļoti labā stāvoklī man viņš ir, ja. Ar visām aizsargplēvēm. Jā, ar visām aizsargplēvēm, nu, tā ir tāda uz tās aizsargplēvītes, ja, jauns, ja. Tāpēc, ja, un man toreiz nāca līdzot šādas Buds austiņas. Arī īstenībā esmu lietojis tikai pāris reizes esmu lietojis tikai šitās Buds austiņas. Reko, šitādas ten, ja, o, šitādas Buds austiņas bija. Nu, es neteikšu, ka viņas bija sliktas, viņas bija okay, bet es esmu vairāk fans vot tādām iPhone pirmajām tām austiņām. Nu, kur, jā, AirPodiem. Es esmu lielāks fans AirPodiem. Šitās bāžamās, kas ir uz gumijām, ja. Nu, es neesmu baigais fans. Es zinu, ka šitās ten Buds Pro arī ir līdzīgas, arī ar tām gumiņām, ka jāstūķi ausīs. Man nepatīk, es nezinu, man vairāk patīk vot tās, kad vienkārši ieliec ausī, ja. Tāpēc jā, bet jā, vot šitāds ten. Nu tagad šitas, nu kaut kad dosies pie jauna saimnieka, vai ne? Es domāju, ka šito vajadzētu pie jauna saimnieka nodot tādu komplektiņu, vai ne? Es saku ļoti labā stāvoklī, nu ja kādam interesē, ja, hit me up. Labi, bet ne par to, šajā videoklipā, kā jau teicu, apskatīsim jauno S22 Ultra modelīti, uztaisīsim unboxing un paskatīsimies, kāds tad viņš izskatās, vai ne? Pilno apskatu, ja kāds vēlās pilno apskatu ar visām kameras testējiem un visu pārējo, ja? Kvalitāti, tur video kvalitāti, ja? To jūs varētu atrast pie konsumera, ja? Konsumers ir tāds youtubers, ja? Aiziet pie viņa, viņš kaut kad drīzum arī laidīs ārā, tur būs pilnībā viss. Es uztaisīšu šodien tikai unboxing un first impressions, ja? Šodien nebūs, es pat neieslēgšu šajā videoklipā, es tikai, nu, parādīšu jums vizu ārējo visu, ja? Pārējo iekšas aiziet pie konsumera, noskatieties, viņš tiešām arī labs apskatnieks. Varu pateikt ātri, pirms varu vaļā, šis ir 256 gigabaitīgā versija. Es gribēju 500-nieku ņemt, bet es nepaspēju uz 500-nieku. Visi 500-nieki jau bija izķerti, tāpēc man atlika ņemt 256 gigabaitu, bet tas arī nav nemaz tik slikti, vai ne? Ir okay. Man, es atceros, šitam ir 128, man tikai šobrīd 100 gigabaitu ir aizņemt. Tāpēc 256 ir okay. Labi, davai, varam vaļā? Jā. Davai, salīgi griežam, jā. Opa! Un opa! Nu, ko abas divas lencītes ir atgrieztas, jā? Nu, davai, varam viņu vaļā. Un... Wow! Te, nu viņš ir S22 Ultra! Ej, tu nos, cik viņš ir paskies salīdzinājumā! Cik viņš ir, nu, garāks? Milzens! Milzīgs, vai ne? Riktīgi milzīgs, wow! Un kas ir krūti, kāpēc es šito arī gribēju? Tāpēc, ka viņam ir S Pens. Es esmu ļoti liels Note sērijas cienītājs, bet kā jūs atcerties, Notes tagad neiznāca pēdējo reizi. Nu, davai, o, nu ko, te, nu, viņš ir, ej, cik smags tāds! Smagāks nekā, jā!
Ir smagāks, jā, o. Un kameras, lūk, kur kameru setups, var redzēt kameriņas, jā? Šeit ir veselas 5 kameras, šeit ir 100 reiz zooms. Ar iepriekšējiem S21 Ultra bija 100 kārtīgais zooms. Jūs varat ritīgi piezūmot, jā? Es varēšu tagad pa logu pretējās mājas fotogrāfēt, un es redzēšu, kas viņiem virtuvē notiek, jā? Marija, jā? Marija Pāni, jā, gatavojies stalking mods activated. Re, kur burvīgais S-Pens. Re, kur šeit sāniņā mums ir S-Pens, jā, protams, arī dinamiks un vispārējais. Un šitas S-Pens, es tikai zinu to, ka viņš ir apdeitotāks. Re, kur viņi tā piespiež un iznāk ārā. O, un te, nu, viņš ir Samsung Galaxy S-Pens, jā. Un šitām S-Penām ir krūti tas, ka viņam ir labāks latencijas. Iepriekšējie visi S-Peni, kas bija, viņiem bija 9 milisekundes latencijas. Šitam ir 2,8 milisekundes latencijas, ja? Tas nozīmē, kad jūs rakstīsiet kaut ko, ja? Ļoti, ļoti sinhroni viss notiksies. Iepriekš bija tā, ka jūs rakstījāt, jūs varbūt redzējāt tādu minimālu dīlēju, ja? Nu, kad jūs zīmējat kaut ko, bet ar šito vispārībā nekāds dīlējs. Nu, 2,8 milisekundes, ja? Un pasies tik vienkārši arī ieslīd apakaļ tā, hop. Un vienkārši piespiediet, un ir opiņā, kāciņā. Nu, to plēvīti varbūt noplēšam, jā? Aizmugurē, davai. Wow, cik viņš ir smugs, klausies. Paga, kas mums nāk vēl komplektācijā? Paskatīsimies, pavisam ātri, jā. Nu, te ne īpaši nekas nav. Nāk tikai lādētāja vats, man liekas. Jā, lādētāja vats, abos galos Type-C. Es jau esmu pasūtījis arī lādētāju to, nu, to 45 vatīgo. Un arī keisu pasūtīju. Kaut kad drīz atnāks, tāpēc obligāti vajadzētu šo telefonu ielikt keisā, nu, savādāk baigi, nu... Es nezinu, baigi tā, nu... Labāk no mājas ārā... Jā, noteikti vajag viņam keisu, jā. Nu, vot šitāds burvīgs skaistlīts. Nu, tātad, jā, protams, šitas ten simkartas, šitas dzelzītes, jā, ko izņem ārā to, lai ielikt simkartīt. Un visādi papīrīši, jā, vairāk nekas nenāk līdzi. Žēl, kad īstenībā tā, iPhones, man liekas, šito aizsāka, kad sāka telefoniem dot tikai vadus līdzi. Un, no tīri, tā, nu, pērciet adapterīšu, vai ne? Ekstra... Arī kastīte ir plānāka. Jā. Nu, arī plānāka kastīte, jā, uz papīra. Uz papīra, jā, šitā kastīte, pasies, cik bieza bija, ja? A šitā kastīte, paskatīties, nu, uzreiz kāda atšķirības, nu, plāni, ja? Vēlreiz varam salīdzināt ar mani iepriekšējo, ja? Nu, ot šitādā. Kā mēs parādām aizmugurīt? Un aizmugurīts izskatās šādi. Re, kur man bija, šeit laikam divas tikai kameras. A tagad ir veselas 5, ja? Un šitā laikam ir tā vai tā augšējā ir tā ar to 100 kārtīgo zūmu, ja? Tā, ka jūs varat ritīgi spēcīgi piezūmot. Okay, labi, parādam vēl badus, vai ne? Es gribu redzēt, Samsung Galaxy Buds Pro nāca komplektācijā. Nu, davai, apskatīsimies, taisam vaļā. Un opiņā viena lencīte. Un otra lencīte, let's go. Nu, kā viņi atšķirsies no šitiem badiem, es gribu redzēt arī. Opiņā, opā! A viņi standartā nāca visi melni, jā? Jā, laikam. Tie standartā nāca visi balti. Šitie nāca baltā krāsā, jā. Tikai? Es, nē, bija arī melni, man trāpījās balti. Es neatceros, ja godīgi, bet nu jā. Tā, kas mums šeit ir, kas tas ir? Te ir visādi, kas tie tādi ir? Es pat nezinu, kas te ir. Paskatāmies. Pēc papīrī. Kaut kāda grāmatiņas kaut kādas. Jā, manual, user manual. Jā, quick start guide. Te nav Samsung uzlīmes. Samsung uzlīmes? iPhone. Samsungs nedod uzlīmes. Kāpēc, vai ne? Lai maksā ekstra. Lai maksā ekstra uzlīmēm, jā. Visu ekstra maksā. Ok. Un te nu mēs redzam lūdzu šitādā burvīgā keisiņā. Nu mazāks keisiņš, vai ne? Kompaktāks. Re, kur atceraties, mans šitāds bija pirmais. 3 gadus atpakaļ šitāds. Un tagad ir šitāds, jā. Izskatās pēc AirPods. Jā, izskatās pēc AirPods kastītes, ok? Jā, nu davai. Vairam vaļā. Un, tāds smuki īstenībā. Tā ir vabolītis. Vai ne? Maz vabolītis točno, vai ne? Tāds mazs vabolītis. Nu davai. Šādi. Viņi izskatās. Nu, vot šitie ir tie spraužumi ausīs. Es saku, es neesmu baigais ausīs spraužumo fans, bet nu, okei. Labi, šitas mums ir right, šitas mums ir left, jā. Nu, davai, pagaid, kā viņi mums tad liekās. Te arī tās austiņas, tā ar visādiem tāčiem ir, jā. Jūs varat tur ar vienu pieskārienu atbildēt uz telefonu zvaniem, tur dubultais pārslēdz dziesmas un viss. Tā kā visiem. Jā, nu tā kā visiem, jā. Ieliekam ausīs, kā viņš? O, es dzirdu, kaut kas skan. O, nu. Evo, bet tu īstenībā... Nu, bet pakat galviņu varētu skrīt?
Nu, nē, turās. Turās, jā. Labi, un īstenībā ļoti labs noise cancellings. Ļoti labs noise cancellations. Man liekas, šitiem badiem nebija tik liels noise cancellations. Viņi ir ārā. Jā, bet šitie ir labi, jā. Es pilnīgi dzirdu, kaut kas tur iekšā jau sāk pīkstēt, laikam, ka es pieskaro šeit. Laikam tas Bluetooth jau grib, jā, Bluetooth. Grib savienoties. Bluetooth grib savienoties. Nu, vot šādas austiņas, kā izskatās, ir okay? Interesanti izskatās. Jā, arī tā interesanti spīd, kā tā atstaro to gaisu. Šitie ten, jā? Jā, tādi spīdīgi, jā. Nu, protams, arī komplektā jānāk, ir šeit kastītē nāk arī šitās uzmavas, tās gumijas, jā, nu, tu var piemērot pie katra ausīm, ieliekat apakaļ. Re, kur iedegās, uzlieciet, un re, kur aizmugurē arī ir šitas ten, slēdziet pie lādētāja un lādējiet. Jā, a kā tev vispār kabatā? Kā kabatā izskatās? Vispār tev iet iekšā? Nu, davai paskatamies, kā šis telefons izskatās kabatā, ja? O, nē, nu jā, izšķil. Nu, šitā. Tāds garenisks, tāds normāls. Es saku, vajag tikai čehol. Man šobrīd baigi nepatīk bez čehola darboties. Es jau tālāk slēgšu viņu iekšā, darbošos, jā. Protams, arī visi man nākošie Instagram story tiks filmēti ar šo telefonu, jā. Tad jau jūs varēsiet novērtēt, ir laba, nav laba. Visas bildes tiks likts manā Instagramā, tāpēc piesakojiet arī manam Instagramam. Viss, dāmas un kungi, first impressions. Esmu ļoti patīkami pārsteigts. Vēlreiz paldies, Esterīt. Esterīt, mā, vienkārši amazing. Kopā ar tādiem burvīgiem badiem, vai ne? Ulalā! Un tas S-Pens, es nevaru. A viņi pagarinās tā pildspalu? Nē, šitādi viņi tikai ir. Tādi, jā, un te tu vari klikšināt, re, ko es skaties, redzi? Ko tas dod? Ko tas dod? Nervus nomierināt. Nu vienkārši, kad uztraucies, zin kā, skolas laikā tu sēdēji un arī spildspalu šādi. Un tāds pēkšņi iespējušās iekšā neatlas atpakaļ. Arī tā varbūt nevajag īpaši ļurināt, jā. Jā. Karoči, es beidzam video, jā, un es eju fotografēju pretējās mājas, jā? Jā. Davai, visi. Jā, visi, es eju fotografēt pretējās mājas, kaimiņi, uzmanieties, jā? Iegādājieties aizkaras, jums nav, jā? Tāds tumšāks, jo labāk. Iegādājieties aizkaras, Juldonam ir telefons ar 100-kārtīgo zoom parādījies, jā? Paldies, ka skatījāties šo videoklipu, protams, iespiežam arī laika podziņas un tiekamies. O, man zvana, sorry, davai. Jo, čau. Zvana galva. Zvana, oj. Zvana balss galva. Spoki zvana. Davai visiem atā. Tiekamies nākošajos videoklipos. Uuu, baby, yeah!